Man bieži jautā, kā es vispār kaut ko var izdarīt tādam cietam akmenim? Es atbildu ar dimantu griezējiem. Tā savā ziņā ir tāda mūsdienu revolūcija, kad ir atklāti mākslīgie dimanti, tie ir iestrādāti metāla diskos. Un tādā veidā var izveidot ātri un efektīgu formu atšķirībā no seniem laikiem, ka visu kala ar rokām. Un tad man jautā, kur es ādažos atrodos? Es atbildu mājās dimanti. Tā ir tīrā nejaušība, jo sen pirms manī šīs vietas saucās dimanti un nav saistīta ar akmeņu kalšanu. Bet tā nu ir gadījies, kad akmeņi tagad kaļ dimantos.